Vēlreiz visiem labdien! Prieks jūs redzēt Daudera nodaļā. Šodien mums ir unikāla iespēja noklausīties Agneses Tambakas lekcijas priekšlasījumu. Un lekcija ir veltīta tad ekskluzīvajām angļu flīzēm šajā skaistajā Adolfa un Vigner saurupmājā. Un jāsaka, līdz ar šo lekciju mēs iesākam lekciju ciklu, kas būs veltīts dažādām tēmām, kas saistīts gan ar Daudera namu, gan ar Daudera dārzu skaisto, gan arī ar Daudera nama saimniekiem un tie un to dažādajiem likteņiem. Bet šodien mēs tad, kā jūs teicu, iesāksim ar interesantu tādu tēmu, kā Daudera nama flīzes. Lūdzu, vārds Agnesei. Sveiki klātesošajā un tie, kas ir Facebook tiešraidē ekrānā otrā pusē. Jā, mans vārds ir Agnese Tambaka, es esmu Latvijas Mākslas akadēmijas doktorantūras studente. Un jāsaka, ka mana aizraušanās ar flīzēm sākās jau pirms vairāk kā 8 gadiem. Kādā mācību darbu uzdevumā man vajadzēja uzrakstīt recenziju par kādu tolaik notiekošu izstādi. Un tolaik tādā mazā muzeiņā Mensendorfa nams, kas ir vecrīgā, notika tāda izstāde par vēsturiskajām nīderlandiešu flīzēm. Nu, un tā sakarās uzrakstīju šo recenziju, un man vajadzēja iedzināties flīžu motīvu dažādībā, tehnoloģiju atšķirībās. Un tā sākās tāda mana interese par sienas flīzēm, tā tapa mans bakalaura darbs, tad vēlāk arī maģistra darbs. Nu, un pašlaik jau doktorantūras studiju ietveros, es esmu pievērsies citiem gadsimtiem, tātad 19. Gadsimta beigas, 20. Gadsimta sākums. Nu, un mana pētījuma tēma tad ir šī perioda 19. Gadsimta beigas, 20. Gadsimta sākuma sienas un grīdas flīzes Rīgas dzīvojamo namu vestibilos un kārtņu telpās. Nu, jāsaka, ka apskatāmais materiāls ir ļoti, ļoti plašs. Rīgā ir ap 800 jugendstila mūra ēku. Nu, un milzīgs, protams, ir skaits ēku, kas ir celtas historisma periodā. Nu, un šajās historisma perioda ēkās mēs varam vairāk runāt tieši par grīdas flīzēm, bet arī to motīvu dažādība ir ļoti, ļoti interesanta. Nu, un tajās šajās jugendstila ēkās tad vairāk ir saglabājušās sienas flīzes un arī grīdas flīzes. Tie, kas šo priekšrastījumu klausās klātienē, tad pirms tam jūs bijāt tādā nelielā ekskursijā un ieskatījāties šī nama, Daudera nama vēsturē, īpašnieku mājā, funkciju mājā. Nu, pašlaik tas ir muzejs, un es saprotu, ka jūs arī tā nedaudz ielūkojāties nama virtuvē pirmajā stāvā, redzējāt tur sienas un grīdas flīzes. Savukārt, ekrānā jūs redzat attēlu pa vidu, tā ir otrā stāva vanas istaba. Pašlaik apmeklētājiem tā nav pieejama, ceru, ka pēc kādiem gadiem arī tā būs pieejama. Nu, tad tur ir saglabājušās šādas brīnišķīgas, ļoti interesantas un citur nēsošas sienas flīzes. Bet nu, jautājums ir tad, ka jūs nācāt iekšā muzejā, vai kāds no jums ievēroja grīdas flīzes? Jo parastās grīdas flīzes ceļ rokas ievērojat ļoti labi. Jo parasti ir tā, ka tās grīdas flīzes ir tās, ko cilvēki ievēro vismazāk. Bet arī šeit ir ļoti grēznas un jāsaka priekš Rīgas materiāli ir īpašas grīdas flīzes. Taču pirms es tā pievērstīšos konkrētāk tieši Daudera un namam, es gribu vispār pastāstīt par sienas flīžu situāciju Rīgā kopumā un par to, kas ir izdarīts pētniecībā pirms manis. Jo, lai viss būtu korekti un godīgi, noteikti jāsaka, es neesmu pirmā, kas ir pievērsies sienas flīžu pētniecībai. Jau pirms 40 gadiem vēsturniece Inta Štāmgute sāka sienas flīžu tādu apzināšanu, fotografēšanu, aprakstīšanu tieši Rīgas centra dzīvojumam, ēkam. Un šis materiāls ir noteikti ļoti būtisks priekš mana pētījuma.
Jo daudz sienas flīžu, ko viņa aprakstīja, fotografēja, redzēja, nu, un tad tālāk tad arī publicēja savā maģistra darbā, daudz no tām ir zudušas. Un tās ir zudušas tieši pēdējo 30-40 gadu laikā. Un pašlaik jums attālā rādu piecas pavisam sliktas izšķirspējas mazas melnbaltas bildītes, kas ir publicētas viņa šajā maģistra darbā. Un, diemžēl, jā, visi šie vestibili un šie skaistie sienas flīžu paneļi ir zuduši mūsdienās. Noteikti priekš pētniecības svarīgas ir arhitektonis mākslinieckās izpētes. Un ļoti neatsverams palīgs man ir SIA arhitektoniskās izpētes grupas, plašā kolekcija, gan ar šīm arhitektoniskās mākslinieckajām izpētēm, gan arī viņu kolekcijā esošajām sienas flīzēm. Viņiem ir ļoti plaša sienas flīžu kolekcija. Un arī grīdas. Bet nu, šeit jūs redzat tādu mazu melnbaltu bildīti, ko es jums rādīju, jo pirms tam tā ir Krišāņa Barona iela 32, kur mūsdienās pie sienas patiesībā ir vienkārši mūsdienu baltas pavisam gludas sienas flīzes. Bet pateicoties šai AIGA kolekcijai, kur glabājas flīzes no šī vestibila, mēs redzam to krāsu gāmu. Man tas bija liels pārsteigums, kad šis sienas flīžu panels patiesībā ir bijis nu, tik ekspresīvās krāsās, zils un melns. Nu, un tad no šīs flīzes otras puses mēs arī varam ieraudzīt to, kad viņas ir ražotas Boizenburgas rūpnīcā Vācijā. Nu, tad liels paldies ir Boizenburgas sienas flīžu muzejam Vācijā, kuru materiālu, izmantojot viņu materiālu, tad man izdevās tā rekonstruēt, kā tad būtu izskatījies, piemēram, šis Barona ielas 32 vestibils 20. Gadsimta sākumā. Nu, vēl kāds vestibils, kas mums ir zudis, bet ir bijis, nu, jūgendstilā gana košs un interesants, ir šis vestibils, Krišāņa Valdemāra iela 18, nu, un arī AIGA kolekcijā glabājās flīzes no šī vestibila, un arī šeit pēc lekcijas, tad es jums varēšu arī parādīt dažus eksemplārus dzīvē, kas, manuprāt, ir tā interesantākā lieta, droši vien redzēt tos eksemplārus. Nu, tad, piemēram, šī ir šī flīze no Krišāņa Valdemāra ielas 18, Tāds ir bijis šis toņu gama, tāds rozā ar zaļu. Nu, un šis ir tas mirklis, kad es jau minēju flīzes otru pusi, šis ir tas mirklis, ka man ir jāstaka un jāuzsver to, ka visas flīzes, ko mēs šodien apskatīsim un redzēsim, arī tās, kas ir no Daudaru nama, viņas visas ir industriāli ražotas. Tātad mēs šeit varam runāt par rūpnīcām, fabrikām, kas viņas ir ražojušas. Šeit ekrānā jums ir flīžu rūpnīcu nosaukumi vācu valodā un tad viņu latviskojumu. Varbūt tas nav tas būtiskākais, bet būtiskākais tas, ka jūs šeit redzat tās flīžu otras pusītes un to, cik tās ir dažādas. Un pētniekam tas ir ļoti, ļoti būtiski, jo pēc tā tad var zināt, no kurien šī flīze ir nākusi, tātad šo rūpnīcu. Jo, nu, piemēram, šeit jūs redzat flīzes otru pusi, nu, piemēram, vienkārši balta flīze. Nu, balta flīze ražoja visas rūpnīcas – Vācijā, Francijā, Beļģijā, Anglijā. Bet redzot otru pusi, tātad mēs zinām, piemēram, to, ka tā ir Meisenes rūpnīca Vācijā. Nu, un arī šeit dažus eksemplārus, tad es jums pēc tam parādīšu. Nu, diemžēl ir tādas sienas flīžu paneļi, ko mēs zinām tikai pēc fotogrāfijām, un ļoti jauki ir tas, ka tās ir krāsainas fotogrāfijas. Nu, šeit mēs varam redzēt tādus gan tipiškas jūgendstila, tādus stilizētus ziedu vainagus, nu, gan arī tādiem neostiliem vairāk atbilstošus realistiskākus ziedu vainagus. Šeit ir Ernesta Birznieka upīša iela 18. Un Ģertrūdes iela 9. Nu, tad ieskatieties tajā Ģertrūdes ielas 9 vestibilā, nu, tad es jums rādu to, kāds izskatās mūsdienās. Tas kreisajā pusē ir tas, kā vestibils izskatās mūsdienās ar mūsdienu sienas flīzēm. Un ir daudz vestibili, kur ir ieklātas mūsdienu sienas flīzes, un tad man ir nu, raisījis tādu, iespējams, tādu ļoti pārsteidzīgu hipotēzi, bet man ir aizdomas, ka tie
vēsturisko ēku vestibili, kur mūsdienās ir ieklātas mūsdienu sienas flīzes. Nu, man ir aizdoma, ka tas nozīmē, ka tur vēsturiski ir bijuši sienas flīžu paneļi. Un ir daži eksemplāri, kas, nu, teiksim, šo man pārsteidzīgo hipotēzi arī apstiprina. Nu, piemēram, Marijas iela 15. 20. Gadsimta sākuma ēka, ļoti skaists jūgenstils, divi vestibili, kas abi ir klāti ar sienas flīzēm. Nu, tādām klasiskām mūsdienu sienas flīzēm, kas patiesībā būtu vairāk piemērotas vannas vai virtuvē. Un jā, jau Intra Štamguta raksta par to, ka tur ir bijis kāds vēsturisks sienas flīžu panelis, kas ir bijis gana populārs un bijis vairākās ēkās Rīgā. Un jā, patiesi, arhitektoniskās izpēdes grupas kolekcijā glabājas dažas flīzes no šī vestibila. Tās ir tās, ko es redzētu attēlā pa kreisi. Un pateicoties kādam citam esošam vestibilam, kas ir saglabājies, Valdemāra ielā 57-59, mēs tad varam iedomāties, varam tā nu, vizuāli rekonstruēt, kā tad ir izskatījušās šīs kārtnetāpas vestibili. Nu, un tad no Marijas ielas 15 piecām flīzēm mēs redzam, ka tādai pilnai kompozīcijā tad pietrūkst tikai šis centrālais vainags. Un tad jau mēs varam šo kompozīciju izveidot. Un tad visai bieži šādas salīdzināšanas palīdz rekonstruēt šo situāciju. Nu, piemēram, Aleksandra Čaka iela 32, maza melnbalta fotogrāfija. Nu, tur varbūt viss kas. Mēs redzam laurlapu vainags, mēs redzam festons, bet gan Intra Štamgutas jau tāds apraksts par to, ka sienas flīzes ir bijušas baltas, un šī reliefā daļa ir bijusi nedaudz ar brūnu toni. Un mēs redzam reālu eksemplāru dabā, kas ir saglabājies Bruņnieku ielā 28 laubas projekts, tāda ļoti liela sešstāvu māja ar daudz vestibiliem sešiem šķiet. Nu, un tur ir saglabājušies šāds flīžu panelis, nu, kas tas palīdz mums rekonstruēt situāciju. Tagad man nedaudz ir jāpastāsta par vispār sienas flīžu vēsturi un arī grīdas flīžu vēsturi. Nu, un jāsāk ar to, ka līdz pat 18. Gadsimta vidu flīzes gatavoja ar rokām. Tātad viņas gatavoja rokām, apgleznoja rokām, un tas ir ļoti būtiski. Kādēļ? Tādēļ, ka pēc tam, kā mēs zinām, nāk industriālā revolūcija, ko tas nozīmē, cilvēku roku darbs tiek aizstāts ar mašīnu darbu. Un kā jau esmu uzsvēru, visas šīs ir rūpnieciski ražotas. Flīžu industrijā notika tāds liels bums, tā var teikt, mazās manufaktūras kļuva par lielām specializētām flīžu sienu un grīdu rūpnīcām. Un, protams, šo flīžu industrijas attīstību veicināja dažādi jauni izgudrojumi, kā piemēram flīžu dekorēšanas tehnika ar dekolu, transfer printing angļu valodā, un šos piemērus es jums arī parādīšu dzīvē, nu tad ir vieglāk saprast, kā tad ir atšķirība, jo ir daudaru namā ir izmantots šis dekola princips, kas nav ar roku gleznots gleznojums, bet ar vara plāksni pārnes šis gleznojums uz flīzēm. Nu un tad viens no būtiskākajiem izgudrojumiem ir pulvera presēšanas tehnoloģija. Nu jāsaka, ka sākotnēji šī pulvera presēšanas tehnoloģija iespējams, ka viņa tika izgudrota Anglijā, tad Richards Prossers viņu izgudroja, un sākotnēji patiesībā viņa tika izgudrota priekš pogu ražošanas. Bet Lielbritānijas rūpnieks Herberts Mintons, tā ir arī tāda liela angļu flīžu ražotne, viņš saprata, ka šajā izgudrojumā ir liels potenciāls, un viņš iegādājās šo patentu, un tā 1840. Gados Lielbritānijā, Anglijā sākās flīžu ražošana, izmantojot šo pulveru presēšanas tehnoloģiju. Pavisam īsi neieejot dziļās tehnoloģiskās detaļās, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka māls tiek sagatavots pulvera veidā ar ļoti zemu mitruma īpatsvaru, un viņš tiek arī kolorēts, tātad šis māls ir mālpulvera dažādās krāsās, izmantojot metāla oksīdus un citas krāsvielas, un tad viņš tiek saspiests, šis mālpulveris, starp metāla veidnēm.
Un tad tiek dedzināts, tātad apdedzināts. Un tā tiek iegūts akmens, no akmens stipruma, cietības, grīdas un sienas flīzes. Un tādēļ viņas arī bieži sauc par, piemēram, akmens masas grīdas flīzēm. Lai gan patiesībā tas nav akmens, bet tā ir keramika. Nu, un pateicoties šai industrializācijai, kas notiek? Notiek arī cilvēki no lauku reģioniem pārceļās uz pilsētu. Un kas notiek, ir vajadzīgas ēkas, kur šiem cilvēkiem dzīvot, notiek arī liels sociāls izmaiņas sabiedrībā, tāds kārtīgs celtniecības bums. Un šīm jaunajām ēkām, ko ceļ, ir vajadzīgi dažādi arhitektūras būvkeramikas objekti, tā skaitā arī flīzes. Sociālo izmaiņu dēļ sabiedrībā tiek celts daudz jaunu rakstura tipu ēkas. Slimnīcas, muzeji, dzelzceļu stacijas, skolas, arī baznīcas daudzviet tiek celtas jaunas. Un daudz šādu jaunu tipa ēku pieprasa arī nu, tādus augstākus higienas apsvērums, piemēram, uguns drošību. Nu, un tādēļ ļoti daudzskaitlīgi tur tiek izmantotas arī sienas flīzes. Bet, protams, sienas flīzes tiek izmantotas arī mājokļos, tieši tāpat kā mūsdienās. Sienas flīzes ir tualetes telpās, virtuvēs, vannas istabās. Un Anglijā īpaši populāri sienas flīzes tika izmantotas kamīnu noformējumā, tātad uguns drošībai un arī flīzes bija kā siltuma atstarojošs materiāls. Rīgā kamīnu noformējumā mēs nevaram atrast sienas flīzes, nu vismaz līdz šim man nav izdevies atrast sienas flīzes kamīnu noformējumā, bet kur viņas ir izdevies atrast, viņas ir izdevies atrast tādos sienas flīžu paneļos aiz radiatoriem. Bet nu, tur mēs, protams, runājam jau par centrālu apkuri. 20. Gadsimta sākuma ēkās. Nu, šeit jūs redzat dažus piemērus no arhitektonisks mākslinieckajām izpētēm. Skolas iela 12, nu, un šeit jūs redzat šos flīžu paneļus, un arī tur ir izmantotas šādas nelielas dekoratīvas flīzītes. Nu, un viens no šādiem eksemplāriem ir arī šeit, tāda pavisam neliela zaļa ar tādu florālu dekoru flīzīte. Un mūsu pašu rūpnīca Celm un Bēm arī piedāvāja šādus siltuma atstarojošus flīžu paneļus. Un tad jūs redzat apakšā divus piemērus no viņu kataloga no 20. Gadsimta sākuma, 1909. Gads. Viņi glabājas Latvijas Nacionālajā bibliotēkā. Par grīdas flīzēm. Tātad industriāli ražotas grīdas flīzes sākotnēji tātad tiek ražotas Anglijā. Un Anglijā ļoti populāri bija ražot šādas nu, historismam atbilstošas neogotikas stila grīdas flīzes, kādas tolaik varēja ieraudzīt daudzās viduslaiku katedrālēs, baznīcās, gan Lielbritānijā, gan citur. Un kas tur ir būtiski? Tur ir būtiski šis divu krāsu kolorīts. Tātad šis māla sarkanais un mālas dzeltenīgais. Pirmais attēls ir no Venčesteras katedrālas, tātad tās ir gotikas laika grīdas flīzes, un tad blakus jau ir Vācijā ražots piemērs no 19. Gadsimta beigām. Nu, un tad redzat, cik tūs ir tas motīvu izvēle. Tad otra lieta, no kā ietekmējās flīžu ražotāji, ir romiešu muzīkas, tātad no antīkās mākslas. Nu, un šis ir tas mirklis, kad ir jāsaka, kad Vācijā no 1852. Gada tika sākts ražot industriāli ražotas grīdas flīzes ar nosaukumu Metlach. Tātad tā sāka ražot kompānija Villeri un Boch Metlach. Un viņi bija, nu, teiksim, inovātori tajā, ka viņi ražoja šīs Metlachs flīzes, kas vizuāli atgādina romiešu mozīkas. Pirmajā attēlā pavisam mazie gabaliņi, ko jūs redzat, viņi speciāli tik maziņi, lai jūs varat aptuveni iedomāties tās izmēru atšķirības.
Tie nelielie mazie flīžu gabaliņi, aptuveni 2x2 cm, tas arī ir industriāli ražotas grīdas flīzes ar šo pulverpresēšanas tehnoloģiju. Viņas ir ļoti izturīgas jau vairāk kā 100 gadus. Bet iedomājieties, cik sarežģīti, laikietilpīgi, dārgi būtu no šādiem maziem gabaliņiem izveidot grīdas flīzējumu. Tādēļ, kā tāda liela inovācija, ir šīs Villeri & Boch metal grīdas flīzes, nu, kas ir dažādi izmēri, bet šeit attiecīgais piemērs 17x17 cm. Un tur jūs redzat, ka it kā iluzori ir veidot šis romiešu mozīgas princips. Nu, un tad blakus jūs redzat tiešām 3. Gadsimta romiešu mozīku no Nendigas vilas Vācijā, no kurām tad tieši ir iedvesmojies šis Villeri & Boch metal. Šeit ir dažas parauga lapas no Villeri un Boch metla ar šiem neogotiskajiem motīviem, tātad šo historismu periodu. Nu, un šeit jums rādu dažus senākos zināmos Villeri un Boch metla grīdas flīžu paneļus Rīgā. Šis ir no Fābu ģimenes Saurūtu nama Krišķāņu barona ielā 12, un mēs vairāk šo Saurūtu namu patiesībā zinām kā Benjamiņu namu, bet no oriģināla tas ir bijis Fābu ģimenes Saurūtu nams. Un šeit ir šādas neogotiskas, it kā no gotikas katedrālēm iedvesmotas grīdas flīzes. Nu, un šeit vēl kāds līdzīgs piemērs no Villeri & Boch metla grīdas flīzēm Rīgā. Arī ir šāds neogotisks grīdas flīžu panelis. Nu, un šeit tad paraugu lapas ar šiem it kā no Romas grīdas mozīkām iedvesmotiem. Bet par tām flīzēm, kur tad viņas varēja iegādāties Rīgā? Nu, viena no vietām, kurai ir iegādāties šo nu, nozīmīgāko Vācijas rūpnīcas materiālu no Villeri & Boch metla, bija tirdzniecības centrs Jakšu & Ko Rīga. Nu, un arī Jakšu & Ko Rīga dažādās reklāmās, tā laika presē, mēs varam redzēt, ka viņi piedāvā metlaha mozīka plākstnes, nu, jeb flīzes. Un šajā attēlā krāsājums skaista fasāde, jā, ir interesanti arī tas, ka tie ir 55 kvadrātmetri ar nelielām Villeri & Boch metla rūpnīcā pasūtītām nelielām flīžu mozaīkām. Tā kā pats šis tirdzniecības nams bija tā kā tāda viena liela reklāma šiem Villeri & Boch flīzēm. Daudz viet mēs redzam tādu jēdzienu kā metlaha stilā. Un ko tas nozīmē? Alla metlaha. Tas ir Villeri & Boch metla bija kā zīmols, tā bija kā kvalitātes zīme, un tādēļ arī daudz citi ražotāji nu, mēģināja kopēt to viņu formulu, kas tad ir tas, kādēļ tas bija tik populāri. Šeit divas reklāmas no preses, un, nu, izmantojot šo alla metla, tātad kā metlahas flīzes. Tās ir divas reklāmas divām kompānijām, kas ir bijušas Krievijas impērijā, Polijas teritorijā, Dzevulski un Lange un Marivil. Tās ir tās grīdas flīzes, kas ir sastopamas Rīgā patiesībā visvairāk, bet Daudarnamā ir cita rūpnīca. Jūs redzat šeit arī to, cik ļoti tie motīvi ir līdzīgi. Jūs redzat Villeri & Boch šo paraugu lapu, es izgriežu tādu vienu mazu flīzes it kā eksemplāru, un tad jūs redzat, ka Dzilvski un Lange ir, nu, principā, jāsaka, pilnībā nokupējis, un tolaik šķiet, nu, tas nebija tik bīstami kā mūsdienās. Šeit jūs redzat Dzilvski un Lange šajā metlaha stilā, un šeit arī ir viena flīze, ko arī pēc tam es jums varēšu parādīt, bet kas ir būtiski šeit ir šī faktūra. Šeit ir šā faktūra, kas it kā imitē to romiešu mozīku, šie mazie akmentiņi. Un šeit ir Marivil rādu, arī viena no šīm polijas rūpnīcām. Šeit jums arī rādu attēlos piemērus no Rīgas centra, Tērbeci, teātri ielas 9, kur arī ir saglabājusies tāda neliela reklāmas flīzīte, nu, kas palīdz saprast, kur tad, no kurienes tad šīs flīzes ir nākušas. Šeit arī šī romiešu mozīkas atdarināšana, nu, un šeit gluda keramikas flīze, un viens no piemēriem tad varēsiet to arī redzēt šeit klātienē. Flīzes, bet flīzes ir bijušas daudz viet, piemēram, viena lietām ir fasādes, noteikti iesaku jums par Rīgas centru, bet arī cita vieta pastaigās pacelt acis augšup, jūs redzēsiet, gan ir daudz flīzes arī
namu fasādēs. Nu, un šis ir viens no tiem laimīgiem piemēriem, kur arī namu fasādes projektā, kas ir pieejams arhīvā, arī mēs varam redzēt jau, kad namu arhitekti Konstantīns Pēkšēns un Ežens Lauda jau ir ieplānojuši namu fasādē, ka tur noteikti būs šīs flīzes. Vēl daži tādi košāki piemēri, bet nu jau arī šajos piemērus jūs tā varat novērtēt, kad tas krāstu gām ir šis zaļais un sarkanais, ja mēs par fasādēm runājam. Bet nu visvairāk sienas flīzes atrodas. Nu, ir saglabājušās namu vestibilos un kāpņtelpās. Šeit daži koši piemēri. Motīvu ziņā arī ir ļoti, ļoti liela dažādība, bet nu, šim 20. Gadsimta sākumam ļoti populārā flora un fauna, tātad dažādi augi un ziedi. Un tomēr visvairāk ir dažādi neoklasicismam atbilstoši motīvi, laurlapu vainagi, festoni, medaljoni. Nu, tādi motīvi, kas ir aizgūti antīkajā mākslā. Mēs atkal kā atgriežamies uz seno Romu, seno Grieķiju. Bet tieši tāpat kā mūsdienās, protams, sienas flīzes tika ieklātas, piemēram, virtuvēs. Rādu jums satēlā muzeja Rīgas jugendstila centrs vēsturiskās daļas ekspozīciju, tātad virtuves telpu, un kuras vēlos vērst jūsu uzmanību uz to, lai attēlā, kas ir pietuvināts, ir vieglāk saprast, ka sienas flīzes šeit ir tikai nu, tādam ugunsdrošībai virs šīs krāsnes. Un pārējā telpā tas ir iluzors flīžu gleznojums. Tieši tāpat ir arī, piemēram, vanas istabā šajā ekspozīcijā, tātad arī vanas istabā ir iluzors flīžu gleznojums. Ko tas nozīmē? Nu, tas nozīmē, ka patiesībā sienas flīzes bija gana dārgs, nu, gana ekskluzīvs materiāls, ja mēs redzam, ka ir noklāts tikai neliela daļa. Un to tad atcerēsimies arī runājot tālāk par Dauderu namu. Nu, vēl kāds piemērs ar balti zilajām sienas flīzēm, kas bija īpaši populāri virtuvēm, ir kāds piemērs no Vīlandes ielas 8, no arhitektoniski mākslinieckajām izpētēm, kur mēs arī redzam sienas flīzes no Boisenburgas sienas flīžu rūpnīcas. Un šeit šis populārais baltais pamats ar šiem zilajiem rombiņiem. Un tieši tādus šādu dekoru jūs redzat arī Dauderu nama virtuvē. Šeit Villeri un Bohu parauglapas, kur mēs redzam šo klasisko romba dekoru, bet arī citas, nu, kas daļai ir iedvesmojušās gan no historismam atbilstošām mauru stila, dažādām tādām islāma mākslas iezīmēm, gan arī, nu, teiksim, jau klasikas no tām saucamajām holandiešu flīzēm. Nu, un tad mēs esam pašlaik nonākuši jau pie virtuves, ko jūs esat visi redzējuši ekskursijas laikā, esat vismaz ieskatījušies. Tātad bija Adolfa von Bingnera saurtnama virtuves sienas flīžu paneļa. Šeit noteikti šajā virtuvē finanses nav taupītas, jo mēs redzam, ka visa virtuve ir noklāta ar sienas flīzēm un šeit nav iluzora gleznojuma. Kompozicionāli tās ir baltas pamatflīzes un tad ir tādi kā flīžu paneļi ierāmējumi. Bet nu, šeit ir nedaudz sarežģīti, jo neviena no šīm flīzēm nav redzama no otras puses. Tādēļ precīzi noteikt ražotāju tikai pēc flīžu izmēra pašlaik man nav iespējams. Nu, es jums rādīšu arī kādēļ. Tādēļ, ka patiesībā jau šis romba motīvs ir tik populārs, ka viņu ražojas ļoti daudz dažādas rūpnīcas. Nu, un, piemēram, šis pirmais ir šī Boisenburgas sienas flīžu rūpnīca, un apakšā tad jūs redzat Vinnera savrutnāma, tātad Dauderu nama virtuves sienas flīzes. Nu, patiesībā viņas ir ļoti, ļoti līdzīgas, un bez otras puses redzēšanas, kur visticamāk ir vainu rūpnīcas nosaukuma iespiedums vai kādi citi tādi atpazīšanas zīmes. Precīzi nevar pateikt. Tomēr, pēc tam paskatīsimies uz šo Boisenburgas piemēru, ko es jums rādīšu šeit. Mēs varam redzēt, ka tehnoloģiski šis zilā krāsa ir tā kā uzpūsta virsū. Viņa nav iestrādāta pašā flīzē.
Savukārt Daudaru nama flīzes ir ar faktūru, tātad ar reljefu. Nu, tas parāda to, ka viņas ir bijušas noteikti dārgākas. Un tas man liek domāt, ka viņas iespējams ir ražotas rūpnīcā Villeri un Boch, bet nu, to tad tālāk izpēte var pateikt skaidrāk. 20. Gadsimta sākuma ir šādi koša eksemplāri. Šis ir koša eksemplārs no Andreja Pumpura ielas 5 Rīgā. Šī virtuve pavisam noteikti ir zudusi. Šis ir materiāls no arhitektonas mākslinieckajām izpētēm, bet nu, jūs varat redzēt to košumu un motīvu, nu, tādu atšķirīgumu. Mm. Nu, un šeit ir virtuve, arī kāda jau zudusi virtuve un vānas istaba ar Vācijā ražotām sienas flīzēm. Nu, šeit arī ir vānas istaba un tualetes telpa. Mēs redzam tātad, ka galvenais dekors ir veidots vienā frīzes joslā. Šeit arī ir šīs mazās flīzītes, ko es jums parādīšu pēc tam, kad jūs varēsiet viņus šeit redzēt. Bet tātad tas, kas ir būtiski, tikai viena frīzes daļa. Un tad mēs nonākam pie Daudaru namas vannas istabas, kas nu, tādā Rīgas materiālā ir patiešām liels brīnums, jo šādu telpu nekur citur arī arhitektoniski mākslinieckajās izpētēs es neesmu redzējusi. Tātad tas, ko jūs redzat, nu šeit jūs redzat tikai vienu fotogrāfiju pa vidu, bet jums ir jāiedomēs, kas iet telpā, kur visas sienas ir klātas ar šādām flīzēm. Un es jums dažus no šiem galvenajiem dekoratīviem motīviem arī esmu pievilkusi tuvāk, lai jūs varat redzēt. Ko jūs redzat tur, nu jūs... Tas, ko tur ieraudzīja 19. Gadsimta beigās, 20. Gadsimta sākumā, nama īpašnieks vai viņa viesti vai citi mājinieki, teiksim tā, viņi ieraudzīja tādu nostalģiju pēc aizgājušo laika. Mēs šeit varam runāt par jugendstilam, arī historismam un tādam estētismu kustībai, tādu atgriešanos pie romiešu, grieķu mākslas, arī pie renesances dažādiem piemēriem. Tātad jūs redzat divas dāmas antīkos tērpos. Augšā jūs redzat nelielu kompozīciju ar trīs bērniem, kas arī ir ģērbti antīkos tērpos. Daļai no viņiem ir dažādi ziedu vainagi. Nu, dāmām, piemēram, tas liek domāt par dievieti Floru. Un augšā šiem bērniem savukārt tie ir efeju vainagi. Un šajos dekoratīvajās flīzītēs apakšmalā, kur jūs redzat gliemežvāka motīvu, piemēram, gliemežvāka motīvs arī sienu vairāk griestu apdarē, Daudaru namā ir sastopams arī citās telpās, un arī šis kandelabra motīvs arī ir sastopams viss caur, kas ir atbilstoši historisma periodam. Pateicoties kolekcijā, digitalizētā kolekcijā esošam flīžu paraugu lapai ir izdevies noskaidrot arī no kurienes tad šīs flīzes nāk. Jūs redzat Lielbritānijas kompānijas MAV un Co. sienas flīžu paraugu lapu numuru 85 no 1890. Gada. Tad es jums izgriezu tieši šo daļu, kas tad ir atbilstoša Daudaru namam. Nu, un jāsaka, ka nama arhitekts vai iekštelpu dekoratīvās apdaras noformētājs nav izmantojis ļoti lielu savu izstēli vai kā citādi, jo viņš principā ir pilnībā nokupējis šīs kompānijas piedāvājumu. Tieši šādi vienkārši ievietojot dažas papildus flīzes, lai šī kompozīcija būtu garāka. Nu, tad jūs redzat šeit šos dekoratīvos motīvus, viņam katram ir savs numurs, ko tad varēja pasūtītājs konkrēti pasūtīt, lai nebūtu pārpratumu. Bet šajā 1890. Gadā paraugu lapā ir rakstīts, ka šīs flīzes bija pieejamas šajā zaļganajā tonī
un brūnā tonī. Bet nu, mēs skaidri redzam attēlos un arī pēc tam eksemplārā uz galda, ka šis nav ne brūns, ne zaļš, šis ir melns tonis. Nu, tas nozīmē, ka šīs flīzes bija arī tik populāras, kad viņas tika ražotas pēc tam aizvien vairāk un vairāk un daudz dažādos jaunos toņos, nu kā piemēram melnā. Un vispār kompānija MAV & Co. ir viena no lielākajām Lielbritānijā. Iespējams, ekskursijas laikā jums minēja tādu faktu, kad šajā alus rūpnīcā tika saražoti 18 miljoni litru alus gadā. Pareizi pateicu, ja? Tad šī flīžu rūpnīca saražo 20 miljonus flīžu. Nu, tad tie izmēri ir tiešām ļoti lieli. Interesanti arī tas, ka šī rūpnīca savas durvis svēra ciet tikai 20. Gadsimta 70. Gados. Tad tiešām ilgs laiks un liela popularitāte. Un arī dažādās reklāmas lapās un citur viņi lepojās ar to, ka viņi bijuši ekskluzīvi. Ekskluzīvi ir augsta kvalitāte, jo viņus ir izvēlējušies gan Lielbritānijas karaļu nama ģimene, gan arī Krievijas cāri. Nu, lūk tā. Bet vannas istabā izmantots arī tādus zaļos toņos flīzes ar tādiem romantizētiem ķiršu ziediņiem. Diemžēl šos ķiršu ziediņus man vēl nav izdevies atrast nevienā no paraugu lapām. Tas ir vēl projām darbs Lielbritānijas arhīvos, bet ir izdevies atrast tādu vienu nelielo šo zaļo rozetes flīzīti. Nu, tad redzat, tā ir šī viena ar pat numuru 2080A. Bet par tām grīdas flīzēm. Man prieks, ka liela daļa no jums viņas ievēroja. Tas ir ļoti svarīgi un būtiski, jo, nu, piemēram, vēsturiskajā arī Jugendstil namā, kur es esmu dzīvojusi ļoti daudzus gadus, es pirms tam nebiju, pirms es sāku šo pētījumu, nebiju ievērojis, cik ļoti skaistas un krāšņas ir grīdas flīzes tur. Tā kā man ir liels prieks dzirdēt, ka jūs ievērojāt šīs grīdas flīzes. Nu, un šīs grīdas flīzes sastāv no piecām dažādām flīzēm, bet tā tipoloģiski var teikt, ir šīs divas pamatflīzes ar šo rozeti pa vidu, un tad vienkārši šī tāda tumši pelēkā flīze, tad ir šī norobežojušā horizontālā flīzīte, nu, un tad divas šīs malas flīzes, stūrītes un pamatflīze. Nu, un šādu motīvu Rīgā es nekur citur neesmu redzējusi, tādēļ man šī bija tāda ļoti liela mīkla. Nu, un kā es jums minēju, kad tā kā tās ir rūpnieciski ražotas flīzes un motīvi tika viegli pārnest no rūpnīcas uz rūpnīcu, nu, tikai paskatoties uz šiem motīviem, nu, tā īsti pavisam zinātniski precīzi nevar pateikt, kur tad viņas ir ražotas. Tādēļ man bija ļoti liels prieks, ka viena no flīzītēm kustējās. Tur tā stūrī kustējās. Nu, un tad viņu izņemot ārā un redzot to flīzītes otru pusi, nu, es izsaku minējumu, kur tad šīs flīzes ir ražotas. Es izsaku minējumu, ka viņas ir ražotas mālu un mozaīku plākšņu fabrikā, Utzschneider un Eduard Jaunes, Sārgem un Zāne. Tā ir rūpnīca Vācijā, kura gan tādās mūsdienu skaņās, bet vēl joprojām ražo dažādas arī vēsturisko flīžu kopijas. Nu, un tad turpmāk tad sadarbībā ar šo rūpnīcu Zānā un viņu vēsturisko arhīvu, tad es ceru arī atrast šo konkrēto paraugu lapu, lai mēs varam muzejam nodot un skaidri zināt, ka viņas patiešām ir ražotas šajā Utzschneider un Jaunes Sargmund rūpnīcā Zānā. Nu, pašā nobeigumā, ko es vēlos teikt? Es vēlos teikt to, ka, protams, tādās vietās kā muzeji, piemēram, Jugendstil muzejs vai šeit, Dauderu namā, gan sienas, gan grīdas flīzes vēsturiskajos interjeros, viņas, protams, pasargātas, jo tie ir muzeji, bet ļoti daudz viet Rīgā vēsturiskie sienas flīžu paneļi ir kritiskā stāvoklī. Es jums rādu dažus šādus piemērus attēlā.
Nu, un tad mans tāds jautājums ir, nu, vai tā ir tāda zūdoša laikmeta liecība, nu, un ko mēs varam darīt, lai to glābtu. Un es domāju, viena no lietām, ko mēs varam darīt, mēs varam par to runāt, mēs varam stāstīt, kas tas ir, kādēļ tas ir svarīgi. Nu, tādā veidā arī ieinteresēt sabiedrību, ieskatīties sienas līžu paneļos, grīdas līzās, sezam kājām, un tad novērtēt to, kas tur ir bijis jau vairāk kā 100 gadus. Paldies jums par uzmanību. Tie, kas ir klātienē, es domāju, tad tagad ir mirklis, ka mēs varētu arī paskatīties Līzes klātienē, paskatīties, kas ir viņa otrā pusē, novērot tehnoloģiskās atšķirības. Tā kā paldies jums par uzmanību. Tā, varbūt klātesošiem ir kādi jautājumi, pirms mēs ķeramies pie flīzēm, droši. Nu, ir gan jautājums, cik lielā mērā atšķirās, nu, varbūt, ja jūs esat izpētījusi, nu, tā masa, no kā taisa mūsdienu flīzes ar seno laiku flīzēm, un kuras tad būtu izturīgākas? Uh-huh. Protams, laikam ir acīm redzami, ka tās senās, bet nu, tomēr. Jā, paldies par jautājumu. Jāsaka tā, mūsdienu sienas flīžu tehnoloģiskās atšķirības ir vēl lauciņš, kur man vajadzētu piestrādāt. Es jums nevaru pašlaik pateikt, kādas ir tās tehnoloģiskās atšķirības starp mūsdienu rūpnīcās ražotējām sienas flīzēm un šīm vēsturiskajām. Nu skaidrs ir tas, ka vēsturiskās, ja viņas ir saglabājušās 100-120 gadus, tad tur par kvalitāti, par to izturību, nodilumu, mēs, nu, mums nav jautājumu, bet, nu, jā, paldies, tas būs tu vēl lauciņš, kur būs jāpiestrādā. Paldies. Vēl kādi jautājumi varbūt kādam? Kur nonāk flīzes, ja piemēram, tas objekts tiek nojaukts, aiziet uz kaut kādu muzeju vai kaut kādu veikalu tirdziņu otrreizēju? Jā, kur nonāk flīzes tad, kad objekts tiek nojaukts? Jā, nu, tas ir man kā flīžu entuziastam sāpīgs jautājums, viņas nonāk būvgružos. Viņas nonāk būvgružos lielāko ties, jo, nu, teiksim tā, sabiedrībai pagaidām vēl nav tik liela izpratne par šo jautājumu. Ir zināmi tiešām piemēri, kur piemēram, Jugendstila muzejā ir viens sienas līžu panelis no skaista Jugendstila nama. Konstantīns Pēkšēns bija šī nama arhitekts, kas arī ir būtiski. Un pirms gadiem jau 10 šķiet šo sienas līžu paneli būvgružu konteinerā, ejot gar ielu, vienkārši ieraudzīja kāds kungs, vilka ārā un nes uz Jugendstila muzeju. Citādi nonāk būvgružos. Nu, un viens piemērs ir, piemēram, pašlaik Rail Baltica būvniecība. Nu, un tur arī cerams izdosies izglābt vienu vēsturisko sienas flīžu paneli. Rail Baltica visā šajā būvniecības procesā tātad tiek arī notiek izmaiņas Rīgas dzelzceļa stacijā. Un Rīgas dzelzceļa stacijai ir dažas šīs uzejas, ja mēs runājam konkrēti Dzirnavu ielā, ir šīs uzejas, tādas divas uzejas, kas ir cēlas 1914. Gadā. Nu, sanāk tā kā pirms Pirmā pasaules kara. Un viņās ir gan vēsturiskā grīdas flīzes no Harkivas rūpnīcas, gan arī sienas flīzes. Par grīdas flīzēm ir zināms, ka viņa, nu, kuras rūpnīcas viņas ir un kas tas ir. Par sienas flīzēm vēl liela skaidrība nav, jo, nu, nav redzēta otra puse. Nu, piemēram, arī šīs flīzes principā vienkārši nonāks būvgružos, bet, nu, es esmu sev uzlikusi par tādu kā uzdevumu pašlaik informēt Rail Baltica iesaistītos par to, ka tās ir vēsturiskas sienas flīzes un viņas vismaz kādus dažus eksemplārus būtu vērts nodot muzejām. Petrasals ielē 5 tīpa nojaukt ar mājā, Jā. Jā, Pētersals jau 5 Konstantīna Pēkšana projekts. Jā, Jugendstila ēka, arī tā ir pavisam nesen nojaukta, bet tur es saprotu, ka tās vairāk ir grīdas flīzes, pareizi? Jā, grīdas flīzes un tās bija cementa grīdas flīzes. Jā, cementa grīdas flīzes, jo cementa grīdas flīzes ir tās, kas ir ražotas Latvijā, vairākās rūpnīcās mums. Latvijā vienīgā flīžu ražošana, kas notika, bija cementa grīdas flīzes,
līdz šim vismaz apzinātais materiāls to pārstaka, jo šādas akmens masas grīdas flīzes Latvijā Rīgā neražoja. Vēl kādi jautājumi? Lūdzu. Bet tas nozīmē tāda iekšējā uzraudzība interjeriem, kāpņu telpām, kur daudz tās flīzes nav, ir tikai nu nedrīkst darīt ar fasādi, ko grib iekšā, tā tad tas īpašnieks dar, ko grib. Un, nu, viņš arī neapzina, viņam nav uzdevums apzināt, cik ir vecs vai vērtīgs tas interjers iekšā. Nu, jā, šis tāds, man jau mazliet šķiet tāds mazliet juridisks tāds jautājums. Nu jā, nu ja nams nav nams nav kultūras piemineklis un to neuzrauga kaut kādas mūsu valstiskas institūcijas, tad tas ir nama īpašnieka tāds, nu teiksim, godaprāta jautājums vai izpratnes jautājums un par godaprātu tur var diskutēt, bet nu manuprāt ļoti liels punkts ir izpratnes jautājums. Cilvēki vienkārši neizprot, kas tas ir. Nu, piemēram, vienkārši baltas ir kā vienkārši flīzes ar tādu nelielu frīzes daļu. Nu, flīzes. Bet tad, kad tur nāk klāt stāsts par viņām, tad jau tas ir cits jautājums. Tā kā es esmu gatava stāstīt un rādīt. Popularizēt šo jautājumu, jo nu, ir jāglābj, kas vēl ir glābjums, jo tas, ka tieši tajos 20-30 pēdējos gados ir zuduši tik daudz paneļu, ko Inta Štamguta vēl 80-tajos, 90-tajos vēl ir fiksējusi, man liekas, tā ir tā ļoti, ļoti skumjā daļa. Jā, Lūdzu. Kāda ir jums zināma? Jaunākā ēka, kur ir no jauna uzbūvēta ar šādām flīzēm. Es varētu lūdzu vēlreiz jautāt. Nevis vēsturiskā ēka, bet pilnīgi no nulles uzbūvēta pēdējā ēka, kuru jūs zināt, kur šādas flīzes ir izmantotas. Uh-huh. Vispār sienas flīzes. Nu, tās atlazinotas un Jā. Turiski pieejamas. Uh-huh. Vai visas ir tikai no jūgenes stila palikušas? Tā. Ziniet, nu, ja mēs runājam tādu mūsdienu arhitektūru, tad mūsdienu arhitektūrā sienas flīzes vestibilos. Es gan neesmu tā speciāli pētījusi, bet nu, es neesmu ievērojusi, ka sienas flīzes tā ļoti izmanto. Nu, skaidrs, ka rīdas flīzes, jā. Bet nu, ne jau šādiem dekoratīviem motīviem. Šādiem nu, tādiem neoklasicisma, jugendstila, historisma. Nē. Nu, mūsu laikmets prasa tādas lakoniskākas lietas, šāda dekoratīva motīva, nē. Bet ir arī, nu, man tā kuriozi ir daži tādi vēsturiskie nami, kur savukārt ir ieklātas vēsturisko flīžu kopijas. Nu, ir daži tādi nami. Un viņas ir ieklātas, nu, tā, nu, piemēram, pilnīgi neraksturīgi tam laikmetam. Nu, tā kompozīcija ir pilnīgi neraksturīgi savietot vai kā citādi, un tad man tas tā rada tādu smaidu. Bet prieks, ka cilvēki nu, ir mēģinājuši cenšos it kā to interjēru radīt pēc iespējas autentiskāku. Jā, vēl kādi jautājumi lūdzu? Jā, lūdzu. Jūs runājāt par to popularizēšanu un izpratnes veicināšanu. Varbūt jūs zinat, Rīgā notiek kādas... Nu, ne ekskursijas, bet nu, tā kā apskate šādu kāpņu telpu organizēta, mm-hmm. kur un, jā, gida. Jā, sapratu. Varbūt jūs pati organizējat? Nē, es pati vēl neorganizēju šādas ekskursijas. Pirmā daļa ir tāda, kad es zinu, ka muzejs Rīgas jūgendstila centrs, nu, kur vispār galvenais uzdevums popularizēt jūgendstilu, Rīgas jūgendstila, Latvijas jūgendstila, es zinu, ka viņi... Pasaules jūgendstila dienā, kas ir šķiet 10. jūnijas vai jūlijas, man nedaudz tagad piemirsās, viņi bieži organizē dažādas ekskursijas pa nu, šo jūgendstila teiksim, maršrutiem. Un es zinu, ka reizēm viņi arī ir starinājuši ar šiem nama īpašniekiem, kad šīs grupas, organizētās grupas var iet atsevišķās kārņu telpās, piemēram, Alberta iela brīnišķīga Eizenšteina projekti, kur arī ļoti gan krāšņas šie vestibili, gan sienu, gan griestu apdara, gan arī sienas līžu paneļi. Nu, tad ir šāda veida ekskursijas. Bet, nu, lai tās, piemēram, varētu organizēt kādi, nu, teiksim, Rīgas pilsētas gīdi vai kā citādāk, nu, te atkal ir tāds nedaudz juridisks dabas jautājums, šie lielākoties tomēr ir privāti īpašumi. Nu, tad jautājums, cik ļoti šie nāmu iedzīvotāji vēlētos, nu, lai svešinieki cirkulē šurpa turpa par viņu vestibiliem kāpņu telpām.
Bieži vien tās kāpņu telpas ir ar riteņiem un bērnu ratiņiem aizkrautas. Nu, jā, nu vienīgais tad es ieteiktu griezties pie Jugendstil muzeja, kas reizi gadā kaut kādu veidu šādu ekskursijas organizē. Un tad ir iespēja paskatīties ar to atslēgas caurumu. Jā, vēl kādu jautājumu varbūt? Es gribēju varbūt pajautāt par vizuālo noformējumu. Ja mēs runājam par 19. Gadsimta flīzēm, varbūt tevi kā pētniece, tevi kā flīžu detektīvi, tā teikt, kas tevi varbūt pārsteidza sižetu ziņā vai varbūt krāsu salikumā, kas bija tāds neparasts, ko izmantoja tīri vizuālo noformējumu, domāju par to. Jā, es biju nedaudz pārsteigta par to, cik Rīgas iedzīvotāji tomēr ir tādi tolaik ir bijuši tādi klasiski un tradicionāli un pieturējušies pie klasiskajām vērtībām. Nu, ja mēs runājam par neoklasicismu un sienas līdz to dekoru, šie festoni, lauru lapu vainagi, nu, kas ir tādi antīkās mākslas atsaucas. Es biju nedaudz pārsteigta par to, cik ļoti tad mēs tādi tradicionāli šeit Rīgā tomēr esam. Bet nu daži tie eksemplāri, nu, piemēram, tas, ko es jums varbūt jāatcerties rādīju pašā sākumā, tas zili melnais koks. Man bija ļoti liels pārsteigums ieraugot šīs flīzes nu, dzīvē, jo tā melnbaltā fotogrāfijas bija pārliecināta, ka tie ir kādi zaļi koki ar brūnu stumbru un nu, tāds naturāls sāks šīs krāsas, bet nē, viņas bija gan ekspresīvas. Paldies. Vēl kādi jautājumi? Labi, teiksim, Agnesei paldies, un vēl tu gribēji parādīt mums flīzītes, vai ne? Jā, es domāju, ka es jums saku paldies, tie, kas ir Facebook ekrāna otrā pusē, to tad vairs neredzēs, bet tie, kas ir klātienē, es domāju, tagad ir mirs, mēs varam tās flīzes apskatīties. Noslēgumā varētu teikt paldies, un ar skaļiem aplausiem, mēs dāvinām arī tādu unikālu, Krūzīti, es ceru, ka tev labi tā kā iederēsies tavā. Paldies, paldies, paldies. Jā, paldies. Paldies. Paldies visiem klātesošajiem un arī tieši sēties skatītājiem. Drīkst nāk klātie.